Jā, kopumā šis ir cik 8 km? 8 km apļveida maršruts un atrodas Gran Canārijas ziemeļu daļā. Vienā no viszaļākajām daļām. Ne vismežainākā, bet viszaļākā. Nu, vasarā te nav baigi zaļš, bet ziemā te ir rīktīgi zaļš. Un tā, pa lielam viņš ir 3 stundu maršruts, bet mēs droši vien iesim viņu 4,5. Tāpēc, kad mēs esam lēnie, mēs darām visādas muļķības pa ceļam. Un gandrīz 3 stundas, tāpēc, ka baigi jākāp augšā lejā. Līga visu laiku grib fotografēties. Nav patiesība, viņš runā melus, viņš nesaka patiesību. Līga visu laiku fotografē Viņš melo. rokas. Pastāv šķērpiem labāk, Mamma man atsūtīja šorīt, ka viņai vajag veseli čupa ir ar sasēņot. Un tagad es viņai aizsūtīšu, ka es arī varu sēņot. Man vajag lūpinīt, jo man jau vajag smukākas lūpiņas, jo... Viņi vienmēr tā saka. Man liekas, ka šis ir viens no skaistākajiem nārgāņiem. Viņi vienmēr tā saka. Man liekas, ka šitas ir īstenībā viskaistākais. Viņi vienmēr tā saka. Pasties tiem ķērpiem, tu paskaties. Viņi vienmēr tā saka. Skatu, paskaties. Ir 22. jūlijas un sāk dīgt papas kartupeļi. Sāk dīgt kartupeļi 22. jūlijā. Te viss ir aģgārni. Mēs esam pārgājuši ielai otrā pusītē, 20 metri un pilnīgi dzidrums gaisā. Nav mākoņi. Tur kaut kāda māja. Tur ir māja. Ombra. Tālāk mums ir jāiet uz to skuju taku. Tur uz augšu. Nu,
Ne jau augšā. Augšā? Nē. Jā, klāro. Nē, tur augšā. Un tad tā ka ved uz turien. Ziemā šis viss ir zaļš. Tagad pasties uz šo apkārtni. Reāli zils debesis, saule, karsti, viss ir izdedzis. Un 50 metri tajā pusē, aiz šitā kalna, ir mitrs, zaļš un saudzis. Un mākoņēns. Tur aizķerās mākoņi. Viņi nenāk. Mākoņi šeit nav gaidīti. Šitie vienīgais. Kā arī zaķiem nav viegli uzkāpt kalnā. Un tad viņi uztais tādus celiņus, mazas taciņas un kāpšu tā augšā kalnā. Mēram 2 dienas paiet, kamēr uzkāpšu tajā kalnā. Zaķis mazs. Zaķis lielais uzkāpja ātrāk. Šitas zaķis cik ilgā laikā uzkāpja? Šis ir vīģis koks. Man liekas vēl zaļas. Nav nokautis. Neviens viņu nav nokautējis. Līga aizgāja, kā viņi tos sauc, paskatīties vīģis koku. Īstenībā viņai vīģi karojas. Līga smērē plecu galus, jo viņi domā, ka plecu gali ir vistuvāk saulē. Tāpēc viņi ir jāapsmērē. Šitas ir tā nav vaka. Viens pats tur aug tāds jocīgais. Tas nav alvēja. Šī ir tā saucamā Etiopijas aize, slavenā Gran Canārijas aize, kur atklāja 2 etiopiešu ieceļotāji 2018. gada 12. jūlijā. Ja tu pievērš uzmanību tām mazajām taciņām, visām mazajām taciņām, tas viss ir taciņas, pa kuriem mazie zaķi kāpja augšā un iet lejā. Iet uz veikalu, uz skolu, iet pie kaimiņa runāties. Tur dzīvo visi mazie zaķi. Un tad atnāk lielais kanārietis ar bisi un to zaķi nošana. Ko tu saki? Nezinu, tā ir Alfreda onkuļa vinka. Kas pa Alfreda onku? Tas, kas alā dzīvo. Pašā tajā auguru korītē mēs redzam caurumu. Un tā ir ala. Tā ir slavenā ala, kurā 1945. gadā paslēpās Hitlers. Alfreds. Viņš vēl projām tur dzīvo. Mēs pēc brīža iesim viņu apciemot. Šis ir Alfreda onkuļa ganāmpulks, ko viņš izvērtēja laukumiņā ganīties katru otrdienas vakaru, reizi nedēļā. Pārējā laikā viņš dzīvo tajā mājā. Mēs ar Līgu esam nolēmuši iet pārgājienos. Mēs jau kādu laiku ejam pārgājienos, bet mēs esam izlēmuši, ka mēs iemūžināsim šos pārgājienus video versijā. Līga tagad ir uzņēmus kokus. Tur zaķa auss un zarnas. Viesturs iekāpa zarnās. Tur zaķa auss. Nevar. Reku zaķa auss. Zaķa auss. Un zarnas. Un zarnas. Un zaķa spīra. Un mušas. Jo putniņiem arī ir jāēd. Jā.
Tīgi saka, esot aviņu laiks un būšot avenis. Te ir nenormāli daudz ērgļu. Beigtu valožu un beigtu zaķu. Šis ir Gran Kanārijas slavenais vannu muzejs. Šī ir tā diena, kad mēs esam atnākuši uz vannu muzeju. Mēs gan neesam samaksājuši ieejas maksu. Tā īstenībā ir zaķu pirti. Zaķi ir pirti. Jā. Šai zaķi ir pirti. Beigto zaķīšu pirtiņu. Zaķi ir pirti. Metaliberika. Slavenākās vannas pasaulē un visizturīgākās. Ražotājs savā mājaslapā norāda, ka dodot mūža garantiju un ka vanna nekad nesarūsies. Mēs esam ļoti apmierināti ar redzēto vannu muzejā. Jā. Mēs nekad mūžā nebijām redzējuši tik skaistas vannas. Jā. Lielisks vannas. Jā. Tik mums jākāp pār pa žogu. Jā. Varot iziet. Ja nav resns, varot iziet. Mēģinās. Tās ir kazenes. Redzi? Te arī. Mēs esam mājās. Mēs esam seno kanāriešu mājā ienākuši. Viņi dzīvojuši tādā salās. Guaņķi. Šim re, kur ir plauktiņš, noliktaviņa. Dzīvojamā ala, galvenā dzīvojamā ala. Pasties uz tādu skatu. Nav slikti. Es tā kādu stundiņu padzīvotu. Ko tu dari? Skābs beigās. Pašam. Beidzot mēs esam atgriežušies nedaudz civilizētā apkārtnē. Tas nav pēc siena. Siena un lielā. Un apoli. Pēc laukiem. Šodien nav baigi labā redzamība. Taču tur tālumā ir okeāns. Cik un tālumā? Viņš tur ir. Pabeidzot prezidenta gaitas, uz šo māju esot pārvācies Andris Bērziņš. Es tam ticu. Tad viņš dzīvo šeit. Priecīgs, laimīgs. Viņš tādā mājā. Es gribēju, lai tu man nofotografē. Eikli koki. Mēs pirms tam bijām šitien te augšā. Bijām uzkāpuši augšā, gājām lejā. Augšā, lejā, pa turien. Tur aiz tā baranko. Nācam pakaļ pa šiem. Nācam. Reku tālumā mēs redzam Las Palmas. Un, ja tā skatās pa taisno, tad Las Palmas ir apmēram 15 km attālumā. Bet pa ceļu, lai atbraukt līdz šajienai, cik mēs nobraucām? 39 un apmēram stunda. Kur uz jumta sēž meitene? Jumta meitene. Vai arī tas čalis, nezinu. Nē, meitene. Jumta meitene. Tas kā meitene.
Es par ko viņi domā. Nezinu, kāpēc viņi vispār tur sēž. Jā, ir. Tā bija meitene. Kam? Trīs. Kāds kilometrs? Mēs būsim galā. Šito cepuru nevar filmēt. Līga parasti smējās par šo cepuri. Tā ir mana cepuri. Es viņu velku parasti, jo viņi baigi labi pasargā no saules un nenodeg galvidus. Galvidus arī var nodegt, ja viņam ir mati virsū. Tad nu Līga viņa ir uzvilkusi. Es viņu atradu uzvilku. Laiciņš mums ir noskaidrojies, un mēs redzam Las Palmas vēl labāk. Las Canteras pludmali. Īstā šodien ir laizdiena. Beigu galā esam gandrīz atpakaļ. Esam nogājuši papli. Reku tur augšā mums tā mašīna, tur, kur tas čals ar mocīti. Esam tikuši līdz auto. 0 kilometrs. Lai salīdzināsim, kurš labāks ceļmans apelsīns vai fruterijas apelsīns. Viennozīmīgi var pateikt, ka ceļmala lapas apelsīns bija daudz labāks nekā fruterijas apelsīns. Nē, tiešām. Šis jau tāds bezgaršīgs. Tagad ejam uz priekšu un mēģinām atrast vietiņu, kur mēs varētu uzcelt. Kā viņš saucās? Šūpuļtīklu. Šūpuļtīklu un pačilot. Man liekas, jau varētu 2 spriedītes, ar kurām mēs varam uzcelt viņu. Un pačilot un apēst kādu apelsīnu. Dubs numur 2. Šūpuļtīklu taisīšana. Mums bija parāsmi koki. Mēģinām otrais. Tā nu ir izbeidzies mūsu haiks. Mazais 3 stundu pārgājiens.
savā dzīvē dara. Ar tavu padomu to Michael Jackson mājas. Tā ir Teide. Spānijas augstākā virsotne. Tur dzīvojot Michaels Jacksons vēl joprojām. Tā runā. The hell's he doing? Kas skaistoks? Skārslis čoms domāju, No otras puses nāk virsū. Uzbrukums. Ai, Ej nost. paskaties! Ai, tu uzbrukums. Kas arī? Tu kā domā? Viņas krāsu noskāpēs? Ej nost, viņas man nevar. Nopietni. Nopietni. Ko tu vari pateikt par šodienu? Es varu pateikt, ka mēs esam atnākuši pasaulē labāko bocadillo ēstuvi. Kas ir bocadillo? Beigās iznāca burgers, nevis bocadillo. Nu. Pēc tava parauga. Pa zālī tikai iet šitie. Iet nu, pa zālī. Nu nevar, nu nē. Šis plakātiņš saka: sveiks, lūdzu, nekāp man virsū. Es esmu dzīvs.